beidz materiāls, ja tas beidz virsupnīt, viņš var kurpšgaļķā strādājot, sabojāt visu līdzi, principā ir mašīnē nepieciešams demons, bet šeit viņš var strādāt arī bez materiāla. Cik tas krāvs ir? 5 litri. Also, if you're working with the different materials for different colors, it's excellent because you pump out of the complete system the material. If you are working with expensive material, it's excellent because you pump out complete material inside of the original bucket. Exactly. And then put it inside, and then you continue it. Yeah. But this is because of the materials you take, and the size is also bigger. You can see, we have an excellent speed, we have an excellent spread of the pattern, and the machine is moving slowly. This is the pattern. The rule is size of the corn, the grain size, in this case we have 2 millimeters. Times 3. Šis silikons un īstenībā tiem, kam pirms tam bijis šāds pats aparāts, mēs sākumā teicām arī, ka to silikonu jābūt arī iekšā šeit, ja? Lai varbūt šis slēdzis darbotos labāk, bet nē, nekādā gadījumā šeit nebūtu iekšā. Viņš veido to kārtiņu, pēc tam aplīpa apkārt ar netīrumiem un tad viņš pēc tam bloķē. Viņu tikai lieto iekšā statorā. Tikai statorā būtu iekšā.